Bet Latvijā Rīgā ar nērtībām un ceļā ilgāku laiku jārēķinās autovadītājiem, kuru maršruts Rīgā ved gar Gogoļa ielu posmā no 13. Janvāra ielas līdz Turgēņa vēlai. No šodienas šis ceļa posms autovadītājiem, izņemot sabiedrisko transportu un iedzīvotājiem, kam nepieciešams piekļūt saviem privātīpašumiem, ir slēgts turklāt uz ilgu laiku. Izmaiņas saistītas ar Rail Baltica izbūvu un to savietojamību ar Rīgas centra infrastruktūru. Vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Sestdienas dienā stācijas rajonā, kur sākas Gogoļa iela un kur pēdējā laikā ierasta ir šaurība un sastrēgumi, šodien mazāk noslogot satiksme. Galvenokārt novērojam sabiedrisko transportu, arī pa kādai vieglajai automašīnai, bet ne puteņa dēļ. No šodienas rīdziniekiem un pilsētas viesiem jārēķinās ar vēl jauniem satiksmes ierobežojumiem. Dzelzceļa līnijas Rail Baltica būvniecības dēļ auto satiksme slēgts šis ceļa posms Gogoļa ielā. Turklāt Rīgas domes satiksmes departamentā norāda, ka ar šādām nērtībām būs jārēķinās ilgāku laiku. Plānots, ka līdz pat šī gada rudenim saglabāta sabiedriskā transporta kustība, kā arī piekļūšana privātīpašumiem. Daļa Latvijas televīzijas aptaujāto autovadītāju un sabiedriskā transporta pasažieru par izmaiņām iepriekš zinājuši. Vēl daļai tas šodien bijis pārsteigums. Es šodien braucu ar autobusu un mani nevarēja izlaist pie autobusu, tāpēc man vajadzēja iet no Zinātņu akadēmijas. Jā. Es tiek lieku tiesības. Tā kā, bet es nezināju, nē, es neko nezināju. Vai jūs iepriekš arī lika braukt pa šo posmu, kas Jā, tagad būs slēgts? Jā, es braukus. Nu, tagad tieši un redzēšu, ko teiks, noteikti instruktors kaut ko jaunu. Ejiet tieši uz nodarbību? Jā, tad jau kaut ko jaunu noteikti uzzinās. Nevien mācekļiem, bet arī pieredzējušiem autovadītājiem jāsako līdzi ceļa zīmēm. Konkrētais posms jābrauc. Jūs pašam sanāk šeit braukt kādreiz ar auto? Jā. Kā jūs tas ietekmēs? Tu tagad? Es santehnikis esmu. Jā, bet kā jūs tagad apbrauksiet, tas būs ilgāk? Nē, diez vai, šitais viss nav nekas traks. Es kaut ko lasīju, jā, internetā. Šis maršruts jums sanāk? Nē, man nē, es vienkārši brīvdienā uz tīru tādā ziņā. Bet vispār jau pie Daglava tilta tur arī viss ir noštopēts un te briesmīgi vispār. Es rādāju citā pusē un tam man nesanāk pa centri daudz braukāt. Līdz tekus jaunajiem satiksmes ierobežojumiem spēkā paliek arī citas iepriekš ieviestās izmaiņas. Lai arī šodien šajā rajonā iztika bez auto drūzmēšanās, rīdzinieki pieļauj, ka darba dienā varētu būt citādi. No rīta droši vien būs grūti tikt kaut kur uz darbu vai vēl kaut kur, bet tā kā tagad brīvdienās ceļi tā un tā ir tukši, tāpēc varbūt ir jēga, ka brīvdienā veik to remontu. Bet būs ilgstoši ciet? Tad būs vēl sliktāk. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.